Madonas centrālais saieta laukums nedēļu pirms Ziemassvētkiem pārtapis par krāšņāko un jaukāko satikšanās un Ziemassvētku gaidīšanas vietu. Uguntiņām rotātajā 500 kvadrātmetru lielajā paviljonā čakli rosās vietējie amatnieki un ražotāji, dodot iespēju ikvienam iegādāties kādu īpašāku svētku dāvaniņu, našķīti vai vienkārši rast prieka mirkli dvēselē. Super šitādi tirdziņi, reku dāvanas jau esmu sapirkusi un vietējais ražojums un tas vislabākās dāvanas. Vai ir jau svētku noskaņa? Nu jā, ja šitādas tirdziņas rīko, protams. Jā, feini, viss tā atmosfēra, ka gan spēlē, gan var apskatīties, apsteigāt, viss tāds interesanti, ļoti, ļoti, ļoti. Bet redzam, cik daudz novadā var pagatavot, cik daudz ir amatnieku un kādi, jo īstenībā tā jau ikdienā mēs viņus neredzam. Gribas taisni atbalstīt savējos un arī pirkt nu, tādu pašu ražotu preci. Lielākā interese jaušama par rokām darinātiem plecu lakatiem, neparastiem filca izstrādājumiem, latviskai mentalitātei tik piederīgo linu un rotaļlietām, kuru slava jau sen gājusi pār novada robežām. Radošā brigādē iekļaujās arī bērni ar savu fantāziju, ar savām idejām, kas ir tiešām spridzinošas daudzkārt. Apzinoties mūsu laikmeta steigu nevaļu, rokām darinātajām mīlietiņām jau brīdi kā radīts savs sauklis – slow toys. Šīs rotaļlietas ir domās, lai baudītu lēnām spēlēšanās procesu bērni kopā ar vecākiem. Tas, laikam, mūsdienās pietrūkst? Nu jā, tas ir diezgan pretrunā ar laikmeta tempu. Bet mēs cenšamies iet pret straumi. Līdz ar neparastajām rotaļlietām bērnu kārākie skatieni pievērsti saldajai cukurvatei un karamelēm, kas dažādās formās un krāsās tapušas tepat Madonas ražotnē, nu sagūls tirdziņa apmeklētāju somās. Mums veicās ļoti labi. Kā lai saka Ziemassvētki, ka tiešām nav iedomājumi bez komplektēm. Neviens saldumi, bet arī lauku krāsnī cepta maizīte, aromātiski mājas kūpinājumi, medus, alus, karsti kāposti ar desiņām un, protams, kraukšķīgas piparkūks un karstvīns, kas tiek iegādāts gan svētku galdam, gan baudīšanai tepat uz vietas. Šodien populārākais karstvīns ir Ziemassvētku gaidīšanas laikā. Vēl upene, jo ziemā parasti ietiek tumšākie vīni visvairāk. Kā vērojams stendā, arī te piedomāts par īpašo svētku noformējumu, lai dāvaniņu pircējiem un saņēmējiem būtu vēl lielāks prieks. Esam pacentušies par adījumiem, par dāvanām oriģinālās pudelēs, tā kā, jā, kastītēs piedāvājam, kā nu vēlās. Vai šis ir pirmais tirdziņš jums? Šāda vai tirdziņš ir otro gadu pilsētā, cem, ka būs vēl nākamgad. Kā dzīs tirgotāji, laiks ap Ziemassvētkiem ir nevien siltām emocijām, bet arī krietna darba pārpilns. To apstiprina arī Judīta un Egila Sezarkalni, kam mairažošana un dalība tirdziņos nu jau kļuvusi par ģimenes neatņemamu sastāvdaļu. Uz Ziemassvētku emocijas mums sākās jau oktobra beigās, jo dedzinājām cukuru priekš piparkūkām. Un mums ir palēmējies tas, ka mēs abi divi kopā to daram. Mēs viens otru saprotam no pusvārda un nepazaudējam arī svētku noskaņu, jo esam viens otram blakus. Vai šis ir vienīgais tirdziņš, kur jūs piedalāties? Nē, šis nav vienīgais, bet šis tāds pamatīgs 8 dienas pēc kārtas. Galvenais, ka cilvēki nāk smaidīgi un tādi cerību pilni. Vai šeit ir atrodams arī svētku dāvaniņas? Protams, vai tikai izdomē būtu. Mums ko uzskat par dāvanu? Ja vēlas to uzskatīt par dāvanu, protams, viņu var atrast. Paši jau esam dāvanas, ka nākam šeit. Kā piebilst Raivo, pats svarīgākais ir pozitīva atmosfēra un iespēja ģimeniski iziet ārpus mājas un kopīgi atpūsties. Dot ir vietiņa, kur var apstāties, paskatīties, kaut ko sudu dzērienu iedzert, mūziku paklausīties, bet it kā prasītos tomēr laikam kaut ko vairāk. Kaut kā it kā, nav tā, ka kaut kā pietrūktu, bet nu vairāk. Gan pirmā diena nāks katru vakaru tev redzēs. 26. Vakarā varēs pateikt, kā vairāk pietrūka. Šķiet domādams plašāku tirgotāju skaitu, Raivo noteica, ka galvenais mērķis tirdziņam tomēr ir sasniegts. To apliecina arī citu apmeklētāju smaidi, baudot ikvakara koncertu programmu un darbojoties radošajās darbnīcās. Tas ir vienīgais prieks, ka šitā atnāca lejā un te paziņas tāpat ir un arī nu, tauta, nu viss var paskatēties. Ne? Nu visi kaut ko tādi smaidīgi, tādi jauki vai ne? Nu dariet kā gribiet. Pie tām negācijām, kādas mums valstī, nu tas ir šitien vienkārši nu, atpūta, tiešām atpūta. Šāda veida Ziemassvētku tirdziņš ar dažādām aktivitātēm un ikvakara svētku programmu Madonā rīkots tiek jau otro gadu. Jācer, ka šī tradīcija iesakņosies un ar katru gadu ies ar vien plašumā.